Re, viss ēters ir te! Latvijas austrumu robeža ir valstī svarīgs stratēģisks punkts, kuru stiprināšanā tiek ieguldīts ar vien vairāk līdzekļu. Kārtējā sadarbības projektā Latvijas robežsardze no ASV saņēmusi modernas tehnikas dāvinājumu. Aprīkojums ziedots ASV eksporta kontrolas un robežu drošības palīdzības programmā un no Lūdzas Latgales reģionālā televīzija. Svinīgā ceremonijā ASV vēstnieces Latvijā vietniece Šērone Hudsone Dīna pasniedza valsts robežsardzei sarūpēto speciālo aprīkojumu, kas kopumā izmaksājas ap 100 000 dolāru. Es priecējos, ka varam ziedot Latvijas valsts robežsardzei tehniku gandrīz 100 000 dolāru vērtībā. Amerikas Savienotās valstīs ar šo nodod 5/3 paudzes naks redzamības monokularus, 5 rokas termālās atelošanas kameras un 3 kontrabandas kontrolas komplektus. Vēstnieces vietniece apgalvo, ka neskatoties uz uztraukumu, ko radījuši jaunievēlētā Amerikas Savienoto Valstu prezidenta Donalda Trumpa izteikumi par sadarbības mazināšanos ar Baltijas reģionu, šobrīd valstu attiecībās nekas nemainīšoties. Our commitment to NATO and to our relationship with Europe. Mūsu saistības ar NATO un Eiropu, kas, protams, ietver arī Latviju, viena no mūsu NATO sabiedrotajām, paliek ļoti ciešas. Mēs esam pilnībā gatavi izpildīt mūsu aizsardzības pienākumus un strādāt kopā pret kopīgiem draudiem vai pret jebkuru citu problēmu, kas var rasties. Un tas ietver arī šāda veida pieredzes, tehnoloģiju un sadarbības apmaiņu. Robežsardzes īpašumā nonākošie tehnisko līdzekļu komplekti tiks izmantoti dažādu robežsardzes nodaļu darbībā. Pamata mūsu uzdevumu lielākā rūpta ir sauszemes robeža ar Latvijā ir Krievija, Latvijā ir Baltkrievija un tāpēc pamatā lielākais īpatsvars gan tehnisko līdzekļu, gan personāla resursi koncentrēt uz Latvijas ārējās sauszemes robežas. Šis atbalsts, šī jaunā posma, pirmais solis, protams, ka robežsardze un Latvijai kopumā tas ir ļoti būtiski. Projekts, kura vienā posmā robežsardzes īpašumā nonāca speciālais aprīkojums, vēl turpināšoties, un kopējais tajā pieejamais finansējums ir gandrīz 54 miljoni dolāru. Robežsardzes pārstāvji atklāja, ka iesaistoties projektā plānots iegādāties arī kvadraciklus, sniega motociklus un veikt personāla apmācību. Evika Muiznieca, Andrejs Mažāns, Latgales reģionālā televīzija.